Paņemot rokā lupu, lai pētītu, kas ekonomikas lācītim vēdrā, rodas vilinājums pieņemt, ka atbildi, kāpēc viena valsts ir bagātāka, bet otra nabadzīgāka, ir meklējama to iekšzemes koproduktu struktūrā. Citiem vārdiem, tajā, ar ko valsts iedzīvotāji visaktīvāk nodarbojas. Tas šķiet loģiski, jo ikdienas pieredze taču apliecina, cik ļoti turība ir atkarīga no izvēlētās profesijas. Ja nodarbosies ar ielas slaucīšanu, malkas skaldīšanu vai citu mazkvalificētu darbu, tad uz labklājību necerēt. Bet, ja spēsi programmēt vai pārvaldīt finanses, pavērsies pavisam citas iespējas. Tomēr, vai šādus piemērus varam tieši pārnest arī uz makroekonomiku? Vai attīstības un labklājības atslēga tiešām atrodama IKP struktūrā? Ja Latvija atpaliek no Baltijas kaimiņiem, vai tas nozīmē, ka mūsu tautsaimniecībā lielāku īpatsvaru ieņem mazvērtīgākas, mazāk produktīvas nozares nekā Lietuvas un Igaunijas tautsaimniecībās? Vai esam nabadzīgāki tāpēc, ka nodarbojamies ar nepareizajām lietām? Žurnāla Bilance Baltijas valstu ekonomiku pētniecības 2. rakstā pievēršamies Latvijas, Lietuvas un Igaunijas tautsaimniecības struktūrai. Visus bilances pētnieciskos rakstus ciklā Latvija Baltijas ekonomikā kā panākt un apsteigt Igauniju un Lietuvu varat bez maksas lasīt mūsu portālā plz.lv. Izpētot galvenās nozares Baltijas valstu ekonomikās, redzams, ka strukturāli tās ir visai līdzīgas. Igaunijas ekonomikā salīdzinoši lielāka gan informācijas tehnoloģiju, gan profesionālo, zinātnisko un tehnisko pakalpojumu, kā arī finanšu nozaru loma, kamēr Lietuvā izteiktāk dominē apstrādes rūpniecība. Tomēr kopumā šie dati nesniedz skaidru atbildi, kāpēc Latvija Baltijā atpaliek. It īpaši, kāpēc atpaliekam no Lietuvas, jo divās no pievienotās vērtības viedokļa svarīgajām nozarēm pat esam dienvidu kaimiņiem priekšā. Vēl jau mazāk tie izskaidro, kāpēc Lietuva pēc IKP pirktspējas ir apsteigusi pat Igauniju. Lai gūtu dziļāku priekšstatu, mēģināsim ielūkoties ekonomikas nozaru iekšienē un arī starpvalstu perspektīvā salīdzināt pašas nozares, nevis to īpatsvaru koproduktā. Izmantojot Eurostat datus par ekonomikas sektoru pievienoto vērtību un tajos nodarbināto skaitu, varam iegūt nozarē radīto pievienoto vērtību uz katru nodarbināto. Tas parāda pašas nozares iekšējo attīstības līmeni un produktivitāti. Savukārt, dalot ar valsts visu kopējo iedzīvotāju skaitu, var gūt priekšstatu par to, cik lielu bagātību konkrētā nozara ienes kopējā valsts ekonomikā. Piemēram, informācijas un komunikācijas tehnoloģiju jomā neapšaubāms Baltijas valstu līderis ir Igaunija. Tās IT sektorā strādājušie gandrīz 36 000 nodarbināto šā gada pirmajā ceturksnī spējuši radīt vairāk nekā 600 miljonus eiro pievienoto vērtību, kas ir vairāk nekā 17 000 eiro uz katru nodarbināto un 461 eiro uz katru valsts iedzīvotāju. Latvija šajā rādītājā ir tikpat stabilā 2. vietā, ar gandrīz 14 000 eiro uz katru nodarbināto un virs 300 eiro uz iedzīvotāju. Savukārt Lietuva apmēram par tādu pašu tiesu atpaliek no Latvijas. Tur produktivitāte IT nozarē uz katru nodarbināto ir tikai ap 10 000 eiro, bet uz katru valsts iedzīvotāju 230 eiro, jeb 2 reiz mazāk nekā Igaunijā. Savukārt citā potenciāli augstas pievienotās vērtības nozarē apstrādes rūpniecībā aina ir pretēji. Tur Baltijas līderi ir Lietuva. Vairāk nekā 200 000 nodarbināto vidēji katrs radījuši vērtību 12 000 eiro apmērā, kas uz katru valsts iedzīvotāju veido gandrīz 1000 eiro. 2. vietā Baltijā ir Igaunija, kur šie cipari ir virs 10 000 eiro uz nodarbināto un 909 eiro uz iedzīvotāju, bet Latvija 3. vieta nepilni 10 000 eiro uz nodarbināto un 655 eiro uz katru iedzīvotāju. Interesanti, ka produktivitātes ziņā uz nodarbināto no Igaunijas daudz neatpaliekam. Arī pats apstrādes rūpniecības īpatsvars mūsu ekonomikā ir tikai nedaudz mazāks. Tomēr uz katru iedzīvotāju saražotā vērtība atpaliek par veselu trešdaļu. Tas tāpēc, ka Igaunijā rūpniecībā nodarbināta proporcionāli krietni lielāka iedzīvotāju daļa nekā Latvijā. Ja ekonomikas zelta atslēdziņu grūti sameklēt IKP struktūrā, varbūt to jāmeklē eksporta struktūrā. Citiem vārdiem, nevis tajā, ko valsts vispār ražo, bet tajā, ko pārdod uz ārzemēm. Cik tas ir dārgs, vērtīgs, cik naudas spēj ienest. Aplūkojot eksporta struktūru detalizētās produktu kategorijās, šajā dalījumā jaunākie pieejamie dati ir par 2021. gadu, aina izskatās pavisam skumīga.
Latvija acīm redzami atpaliek gandrīz visās nozīmīgākās produktu grupās, kuru varētu būt iespējama augstāka pievienotā vērtība. Datoru, elektronikas un optikas produktu grupā eksportētas preces 442 miljonu eiro vērtībā, kamēr Igaunijā 649, bet Lietuvā 724 miljonu eiro vērtībā. Ķīmiskā rūpniecība 408 miljonu eiro Latvijā pret 456 miljoniem Igaunijā un vairāk nekā 3 miljardiem Lietuvā. Apstrādes rūpniecībā kopumā 7 miljardi Latvijā, pretēju 8 miljardiem Igaunijā un 17 miljardiem Lietuvā un tā tālāk. Ir tikai 2 būtiski izņēmumi. Farmācija 300 miljonu eiro Latvijā pret 47 miljoniem Igaunijā un 53 miljoniem Lietuvā un koks un koksnes produkti 2,2 miljardi Latvijā pret nepilniem 2 miljardiem Igaunijā un 1,15 miljardiem Lietuvā. Tiesa gan, lai arī esam Baltijas koku materiālu lielvalsts, mēbeļa ražošanā tomēr atkal pamatīgi atpaliekam. Latvija 271 miljonus eiro, Igaunija 358 miljonu eiro, bet Lietuvas mēbeļa ražošana jau tuvojas 2 miljardiem eiro. Tiesa gan, varbūt ne visi šie skaitļi jāuztver kā āmen baznīcā, jo ekonomikas speciālisti norāda, ka daļu no eksporta statistikas apjomiem mēdz veidot reeksports. Un, lai gan arī ar to valsts nopelna, starpniecība tomēr nav gluži tas pats, kas eksportēt pašu saražotas preces. Tomēr kopumā tendence ir visai nepārprotama. Latvija eksportē mazāk augstākas pievienotas vērtības preču nekā kaimiņu valstīs. Ekonomisti kā galveno Latvijas atpalicības iemeslu Baltijā min to, ka vēsturiski kļūdainas izrādījušās Latvijas ekonomiskās stratēģijas izvēles, kas bija balstītas ar vēlmi būt par tiltu starp rietumiem un austrumiem, gan tranzīta jomā, gan finanšu sektorā. Abas nozares faktiski sabruka vēl pirms Ukrainas pilna mēroga kara sākuma, bet tagad šī tilta vīzija, protams, izplēnējusi pavisam. Citiem vārdiem, kamēr lietuvieši mērķiecīgi attīstīja rūpniecību, bet igauņi IT jomu, mēs cerējām mūžīgi pelnīt kā Krievijas un rietumu starpnieki, vai nu tiešām nesaprotot, vai drīzāk nevēloties saprast, ka balstīt savu ekonomiku uz ko tādu ir kā būvēt salmu būdiņu. Kamēr ārā spīd saule un laiks ir silts, nav jau nevainas, bet kad pienāk vētra, izrādās, ka jumta virs galvas vairs nav.